Čau, mani sauc Mārtiņš, esmu no uzņēmuma LEDSET, LED uzstādīšana un LED veikals. Piedāvājam apgaismojumu uzstādīšanu un tirdzniecību. Paldies NJM mēdijai par mūsu sadarbību, ka mēs varam jau pusotru gadu sadarboties. Viņi mums ir palīdzējuši izstrādāt reklāmas, sniegt konsultāciju un palīdzējuši mums augt un iegūt atpazīstamību gan mūsu reklāmām, gan mūsu uzņēmumam un mūsu pakalpojumam. Snieguši labas padomas. Paldies Nikam un viņa komandai!